Otrā ceturtdaļfināla sērijas spēle starp Kocēnu Rubeni un floorbola klubu Valmiera. Finālspēle šodien aizvadīja dāmas šeit pat Kocēnos. Pirms nu jau vairākām stundām Rubeni ar 5-3 uzvarēja Ķekavas Bulldogs NND, bet šeit ir pirmie vārti arī Rubenes vīru komandai. Pārtrauca savu fantastisko 21 spēli ar rezultatīvitātes punktiem. Iepriekšējā spēlē Rēns Mirkš uzsāka jaunu sēriju un pēc nospēlētām 2 minūtēm un 39 sekundēm. Trešā maiņa laukumā viņiem Rubenai pirmā maiņa Matsons pārķer bumbiņu Keiš metiens un bumbiņa ir vārtos rāda tiesneši. Nepaspēja nofiksēt bumbiņu pirms vārtu līnijas. Atšķirībā no spēles starp Ulbruku un Lielvārdu šoreiz man nav tik pateicīga pozīcija, lai varētu piekrist vai apstrīdēt tiesneša lēmumu. Skatāmies atkārtojumā. Šķiet, ka ir bumbiņa vārtos nedaudz nokavē valmieriešu aizsargs. 37 punkti savā otrajā sezonā pieaugušo spēcīgākajā līgā. Pērna debijas sezonā viņam tikai 10 punkti. Vēl viena izspēle un 3-0. Rēņa Mirkša piespēle Jurim Zilbertam. Un Juris no tuvas distances vēl vienreiz pārspēja Sandi Venevits. Un tas jau ir nopietnas trauksmes signāls Valmierai. Nu, šajā cīņā tā kā plinti krūmos pilnīgi noteikti valmierieši vēl nemetīs. Un ir met kaut ko citu, met bumbiņu vārtos, un tas ir Lauris Alvis stiprais, kurš panāka 1-3. Ļoti daudz, kas Valmierai atkarīgs no tā, kādu sniegumu demonstrē pirmā maiņa. Laukumā vienā pārī ar Gatja Kulovu. 15 sekundes kļūdās tieši Rūlis izgājiens un Semjonovs gūst vārtus un rezultāts ir samazināts līdz 2-3. Lūk, ko nozīmē Ivo Baloža savainojums, ka jālaiž laukumā spēlētājs, kurš nebija plānots rotācijā, nesaprotās Gatsa Kulovs ar Aivaru Kristiānu Rūli, kur arī mani izglītoja. Paldies viņiem par to, par epizodu, kad Rēns Mirkš pēc metiena salauza nūju, ka nūjas lāpstiņu pārlidoja pār, bet te ir 3-3 par noteikumiem nedaudz vēlāk. Ričards Eglītis no tuvas distances gūsta vārtus un panāka līdzsvaru uz rezultātu tablo, tā kā Rubena ir izsējusi iekrāto 3 vārtu pārsvaru. Tagad jau Semjonovam jāspēlē uzmanīgi, viņš zaudē bumbiņu 2-1 pretuzbrukums Ķikuts uz vārtu priekšu, kur atņiks nepieņem bumbiņu un nu jau 2-1 uz pretējiem vārtiem, bet arī te neprecīzi saspēl. Tagad 3 valmierieši pret vienu klaidu Maļce un likumsākarīgi bumbiņa ir vārtos 4-3. Pirmo reizi šajā spēlē vadībā ir floorball klubs Valmiera, nu kaut ko tādu arī nebija. Redzējis ļoti, ļoti sen, ka 3 spēlētāji iziet pret vienu vārtsargu. Varbūt pat pēdējā piespēle bija lieka. Nu, ja bumiņi būtu nogādāti vārtos, tad tie viennozīmīgi būtu skaistākie vārti. Bet šeit nu, nebūtu ne tie skaistākie vārti, bet ļoti, ļoti svarīgi vārti no Ričarda Eglīša. Un rezultāts kļūst 5-3. Rezultāts kļūst tieši tāds, ar kādu Valmiera uzvarēja šīs sērijas pirmo spēli. Atvainojas saviem komandas biedriem. Bumiņu līdz ar to tiek atdot Rubenai. Skaista sāspēle. Dumpis un bumiņu ir vārtos. Matīs Celms gūsta vārtus, panākdams 4-5. Skaista saspēle, atkal pāris ātras piespēles un Matīs Celms mums atjauno intrigu gan spēlē, gan visā sērijā. Dumpim Alešu viena rezultatīva piespēle. Balodis. Metiens bumiņa vārtos! 5-5. Ivo Balodis apskatās un notēmē un ieliek bumbiņu vārtu tālajā augšējā stūrī un tik ātri viss mainās. Cīņas likteni pagarinājumā.
Zilberts atgūst bumbiņu, piespēlē Keišam, Keiš met un Keiš iemet 6-5 Rubena uzvar spēli un panāk to, ka sērijā būs vēl viens mačs un tas jau rītdien Vidzemes olimpiskajā centrā Valmierā. Nu, kā pa viņiem spēle sākumā 3 vārti Rubenai, tad 5 Valmierai, bet ar to izrādās par īsu, jo Jēkabs Keiš atnes uzvaru Rubens komandai.